Re, viss ēters ir te! Par Krievijas izsākto karu pret Ukrainu skolās ir jārunā, it īpaši mazākumtautību mācību iestādēs. Tā panorāmai saka Rīgas Rīnūža vidusskolas direktors. Bet kā par to runāt? Izglītības un zinātnes ministrija sagatavojas mācību materiālus, ko skolas var izmantot, runājot ar Ukrainas un Latvijas bērniem. Taču viena pareizā rīcības modeļa nav. Un plašāk Vita Sanstrata sižetā. Rīgas Rīnūžu vidusskola atrodas ārpus galvaspilsētas centra Vecmilgrāvī. Tā ir viena no mazākuma tautību skolām, kurā tagad mācās arī 28 Ukrainas kara bēgļu bērni. Vairāki no viņiem 10. Klasē. Mana klase tik un te ir tāda ļoti draudzīga. Un es katram skolinam, kas ir jaunais no Ukrainas atnākušais skolins, ja, es tā kā klāt no savas klases mentoru pievienoju viņam, nu, tā kā, lai viņš kopā tur palīdzēja, protams, ar tulkojumu latviešu valdā un nu, vispār iejusties skolā, lai atrastu tur kabinetu un kur es to vai tā tālāk, ednicā, sporta zāle. Bet kā runāt par karu Ukrainā vai par to runāt, īpaši vidē, kur bērni lielākoties nākuši no krievvalodīgo ģimenēm? Īpaši mazākumtautību sabiedrība. Ir dažādi viedokļi, lai neizraisītu kaut kādus papildus konfliktus. Bet mūsu galvenais mērķis ir izdarīt tā, lai nevis bērni no ģimenēm atnestu šeit kaut ko, kas var mūs šķelt, bet otrādi. No skolas bērni var to aiznest mājas gan valsts pozīciju, gan vispār nostaju, ka mēs esam kopā. Direktors pats vairāk kārt stājies dažādu klašu priekšā, lai stāstītu par to, kas notiek Ukrainā. Bet vēl pirms Ukraiņu skolēnu ierašanās, šeit aktu zālē direktors sasauca visas vidusskolas klases uz diskusiju. Es izrunēju gan valsts pozīciju, gan savas kā direktora personiskas uzskatus, kā vajag būtu pareizāk uzvesties šajā situācijā. Nu, un pie tā es pats esmu skolotājs 9. klases. Un arī tajās notiekošais Ukrainā pārrunāts vairāk kārt, un konflikti nav izcēlušies. Bērni saprot, ļoti labi saprot, ka notiek karš, un kara briesmas, nu īstenība ir, karš ir visbriesmīgākais, kā var notikt ar tevi. Veidojot šo sižetu, sazinājāmies ar daudzām citām Rīgas skolām, kurās lielākoties pagaidām par karu mācību stundās daudz nerunā, ļaujot skolēniem vispirms aprast ar situāciju. Izglītības ministrijā norāda, ka tā izveidojusi un vēl veido skolām dažādus palīgu materiālus, ko pielietot, tomēr vienas pareizās formulas visiem nav. Vitāns Strati Vorže Pitskis, Latvijas televīzija.